Dienas vidū uz Ukrainu devās kārtējais palīdzības konvojs. Tajā šoreiz ir gan Latvijā šūti forma stērpi Ukrainas armijai, dzīvnieku barība, kā arī gumijas zābaki, atsūknēšanas iekārtas un laivas, Hersonas apgabala traģiskajos plūdos cietušajiem. Konvoju ceļā pavadīja arī Aija Kinca. Katram, kas saistīts ar šo konvoju, ir savs stāsts. Kāpēc viņš palīdz, kāpēc stūrē šos auto uz Ukrainu? Ģirtam Hotiņecam no Jelgavas tā ir asinsbals un arī redzētās zvērības. Man tēvs ir Anodes, māte no Latvijas, un mana ģimene, sievas ģimene, ir no represētajiem. Un tā kā es braucot uz Ukrainu, es redzu, ko nodara tā Krievu armija Ukrainā. Es nevēlos, lai viņi būtu Latvijā. Es negribu to 49. Gadu, jo es redzēju, ka viņiem vairs cilvēks nekraus iekšā lopu vagonos, bet viņi vienkārši nolīdzina ar zemi. Es pēdējo pusotru gadu runāju latviski. Tā saka aktīvists Ukrainas Bogdāns Timkivs, kurš šodien dodas ceļā 47. Reizi. Vēl bišķiņ būtu 50. Jubilejas. Nu, es domāju, ka mēs vēl kādu 10 reizi braucam un uzvarā būs, jā. Tāpēc, ka mūsu čāli, viņam dot papurnu, es domāju, ka būs viskārtībā. Šoreiz, gādājot mantas plūdos cietušajiem un karavīriem, piedzīvots liels atbalsts. Nopirkam divas laivas. Tad būs tūlīt jau tāds, jā, šīta pelēka un tāda roza būs, un viņi vienu laivu uzdevināja. Tas ir vispār, man bērni saka, ka tu atbrauc no Ukrainas uz Latviju. Vai tu zināji, kadreiz, 40 gadi atpakaļ, ka tu būs tāda valsti, kura visvairāk palīdz tavai tev zemei? Šita ir tiešām jau tik sirsnīgi, ja, ka tiešām es vienmēr mīlēju Latviju tā kā savu otru māmu, ja, un šitajā grūtajā brīdī viņi tā palīdz. Tas ir paldies, mīļš paldies, un es saku, un reku tieši tā laiva. Jā. Tāpat kravā ir par Andreja Osokina brīvības festivāla laikā iegūtajiem ziedojumiem pirktas lietas. Festivāla laikā saziedoti vairāk nekā 20 000 eiro, un tas viss būs cilvēkiem, Ukrainas iedzīvotājiem un arī karavīriem, jo tas tiešām šausmīgi, ārkārtīgi svarīgi tagad, arī pēc Kahovkas Hes uzspridzināšanas terorakta, palīdzēt turpināt vēl jaudīgāk. Šoreiz visi Latvijas cilvēki īpaši ziedojuši, lai palīdzētu tieši Kahovkas cilvēkiem Hersonas apgabalā. Es nešaubos, ka šīs laivas būs tūlītēja palīdzība. Konvojā ir arī jaudīgi apvidus auto kareiviem, to starp atmīnēšanas grupai. Šī grupa atmīnē teritoriju pretuzbrukuma vajadzībām, jo cīņa turpinās dienu un nakti. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.